Re, viss ēters ir te! Un lai paustu atbalstu Ukrainai, šodien pie brīvības pieminekļa skanot Latvijas un Ukrainas himnām, uz brīdi sapulcējās Rīgas domas amatpersonas, Ukrainas vēstnieks Latvijā un vairāki 10 iedzīvotāji. Brīvības pieminekļa pakājai tika izritināts iespaidīgs 30 metru garš Ukrainas karogs. To rokās turēja arī Silva, kuras ģimene ir ļoti cieši saistīta ar Ukrainu. Es šodien atnācu uz šo pasākumu, lai atbalstītu savu vīru un viņa ģimeni un viņa dzimteni, jo mans vīrs ir no Ukrainas. Un priekš manis tas bija ļoti svarīgi izrādīt to, ka man nav vienalga, kas notiek. Manuprāt, ir ļoti svarīgi atbalstīt savus, tā teikt, sadarbības partnerus, jo mēs nekad nevaram zināt, kas notiks Latvijā. Tas, ka Ukraina nav tālu, Un mēs esam piedzīvojuši arī Padomju Savienības okupāciju Latvijā, un tāpēc mēs ļoti labi saprotam Ukrainas situāciju. Tāpēc, ka mēs varētu būt nākamie, pie Baltijas valstu robežām ir agresors, tāpēc ir ļoti svarīgi atbalstīt Ukrainu. Protams, mēs esam NATO, tāpēc esam labākā situācijā nekā viņi. Viņi mēģina nosargāt savu neatkarību. Mēs redzējām, kas notik Krimā, tāpēc iespējams no Krievijas puses nekas nebeidzies. Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Smiščenko atkārtot Latvijai pateicās par izrādīto morālo, politisko un arī militāro atbalstu.